Es esmu Kristaps, man ir 28 gadi, un mēs plānojam iet Santiago ceļu 800 km. Mani sauc Eva Prūse, un man ir 28, un es plānoju iet Santiago ceļu, lai izaicinātu sevi un arī manas un Kristapa attiecības. Es domāju, ka tas būs tādas kristības. Jo maziem bērniem ir kristības, vai ne? Tad tikko laulātajiem arī vajadzētu kristības, manuprāt. Es gribu iegūt nelielu laiku prom no ekrāniem, kas ir mans dienas darbs, nedaudz izveidot galvu. Es sagaidu kaut kādu iekšēju transformāciju, daudz laika pārdomām, dažādu lietu sagremošanai. Es sagaidu, ka tas būs labs pārbaudījums. Jā, es sagaidu izaicinājumu. Gan fizisku, gan mentālu. Ne tikai tādu personisku izaicinājumu, bet arī mūsu izaicinājumu. Tā kā, mēs ejam it kā kopā, bet mēs ejam atsevišķi, bet mēs arī ejam kopā. Un es sagaidu tādu laimību, katru dienu būt ārā, un ka tas ir tavs darbiņš, kas tev jādara. Jāpieceļas un jāiet un jābauda dzīve. Lielākais izaicinājums noteikti tas būs fiziskais. Es jūtos, ka es neesmu tik perfekti sagatavots. Baidos, ka es palikšu slims. Otrs izaicinājums būs atrast ēdienu. Tā kā man ir mana gaļas diēta, tad papildus izaicinājums būs atrast vienmēr veikals, kur pārdodas lielāba gaļa. Atrast vietas, kur palikt par nakti, kur ir virtuve. Un kopumā es nekad neesmu bijis tik garā pārgājienā, tāpēc tas arī pats par sevi nebijis izaicinājums. Man ir bail saskarties ar to patiesību savā priekšā, ka es esmu mīksta. Es esmu pieradusi pie tā komforta un pie baltiem palagiem un pie tīrības un pie tās kārtības, kas man ir. Un šis tomēr būs tāds ilgākas laika nogrieznis, tās 40+ dienas, kuras būs ārpus tā, kā es esmu pieradusi un kā man patīk. Bet es ceru sev atgādināt par to, par ko es varu būt pateicīga. Un es ceru, ka varbūt mēs nesastrīdēsimies, bet man liekas, ka maz iespēja. Jo ceļš ir skarbs. No kā man varētu būt baila? Man ir baila, ka varētu kaut kas fiziski notikt, un mēs varētu tādēļ nepabeigt mūsu gājienu. Priekšā daudz grūtību, pārdzīvojumu, pārbaudījumu, bet cerams arī labi laiki. Pirmā diena, es teikšu tā, ļoti skaisti skati, bet es jau pēc pirmiem 5 kilometriem jūtu, ka wow, man viss sāp, ir slikti, ko darīsim tālāk. Bet par laimi
vairāk kā tā brīža sāpes, tas arī nekļuva. Kopumā tas sāpju slieksnis vienkārši gāja tā līdzeni pēc pirmiem 5 kilometriem. Diena iesākās riktīgi labi. Es dabūju kafiju. Tas bija ļoti forši, un man sanāca arī pavadīt kādas 20 minūtes padomājot un uzrakstot savus nodomus dienai un kaut kādas pateicības, ko es gribēju piefiksēt, jo šis ceļš ir vairāk tāds iekšējs. Un viens no nodomiem bija izstarot spēka enerģiju, lai Kristapam būtu arī vieglāk un lai es viņu varētu pavirzīt ar to, kas no manis nāk ārā. Un man liekas, ka man tas sanāca. Bet kopumā bija baigi forši. Mēs jau hostelī iepazināmies ar vienu sievieti no Nīderlandes, Mariannu. Un tad mums sanāca padalīties citam ar citu, ko mēs šeit darām. Un kaut kādas domiņas un sajūtas. Un tad arī vilcienā mēs iepazināmies ar amerikāņu puisi Džoniju. Un bija tādas foršas interakcijas, kas pacēla vēl vairāk to entuziasmu un sajūsmu par to, ko mēs darām. Pēc mūsu foršā vilciena brauciena mēs devāmies gājienā. Mums gan tika noslēgts mūsu ceļš, uz kuru es vēlējos tik ļoti iet, jo viņš bija kalnos un tur sniga, un tur bija bīstami un cilvēki mirst. Tāpēc mēs devāmies pa apkārtceļu, jo Eva negribēja tur iet, viņa negribēja riskēt. Bet jā, īsumā šī diena, grūtākā daļa bija beigas. Sāka līt, bija ļoti augstā kalnā jākāp, kurš nekad nebeidzas. Bet prieks bija redzēt tomēr arī citus cilvēkus, kur arī cīnījās. Un tas bija labs atgādinājums, ka nevienam te nav viegli. Un jā, tā nav pasteigta parkā. Un tad es nosalu tik ļoti, ka man notrip pirksti un viss bija slikti. Un tad es jau kontemplēju nedaudz, kā būtu nomirt augstumā. Un man liekas, tā būtu viena no drausmīgākajām nāvēm. Bet šodien bija forša diena ar Kristapu. Arī pilna ar mīlestību un novērtējumu un pateicību vienam par to. Vajag labi. Jā, viena lieta es esmu pateicīgs. Man šajā gājienā, vismaz šodien, vēders vispār nav jūties pilns un apetīte ir bijusi tiešām zvērīga. Es nezinu, kā savādāk to aprakstīt. Tu ej, it kā viss ir labi, un tad vienā brīdī saproti, gribas ēst. Pēc 5 minūtēm saproti, ak, Dievs, man nenormāli gribas ēst. Un pēc 10 minūtēm saproti, pilnīgi viss ķermenis sāk tā kā trīcēt, un tu vienkārši gribi kaut ko raut un graust, un tu atgriezies tā kā atpakaļ pie pērtiķiem. Tas ir tāda animalistiska sajūta, bet tajā pašā laikā ir ļoti baudāma sajūta. Ir tīpaši, kad tu dabū to, ko tu kāroji, to ēdienu. Tu kožņā, un es ēdu galetes ar kaut kādu deliju gaļu. Tas nav nekāds deluxe ēdiens, bet es jūtos, ka tas bija reāli restorāna ēdiens, tas bija tik garšīgi. Un, jā, pirmā diena statistiski ir viena no visgrūtākajām, bet, manuprāt, rītdiena būs grūtāka, jo tagad papildus tam, ka ir diezgan gara distance, kas, lai gan ir nedaudz īsāk par šodienas, būs visas tās sāpes, kas šodien bija. Gan trapecē, gan ceļos, kājās, visā. Tas būs, rītdien būs sāpīgi. Un otrais ir sāpīgais tas, ka mēs palaidām vienīgo veikalu šodien garām un apēdām pilnīgi visu ēdienu līdz pašam pēdējiem, izņemot savus gatavotos beef jerky. Eva ir varbūt viena ēdēreiz atlikusi savā kastītē, bet savādāk, jā, viss norit pēc plāna. Jāturpina tikai staigāt.
Tātad ir 4. dienas vakars. Mēs esam izlaiduši 2. un 3. dienu, jo vienkārši tik daudz nemaz negribās runāt. Tās atklāsmes nenāk nemaz tik ātri. Ir gana daudz ko darīt ar bez runāšanas, vai tas būtu ēst gatavošana, drēbju mazgāšana, žāvēšana, vienkārši atpūšanās, iešana uz veikaliem, runāšanas ar pārējiem. Bet šodien mēs to atkal darām. Un, kas ir noticis šajās dienās? Būtībā jau no pirmās, bet no 2. dienas jūtamāk ķermenis noteikti ziņo par to, ka viņam nav viegli. Šobrīd vislielākā problēma man ir ceļa sāns. Nezinu, kas tur īsti sāp, bet jau 2. 3. dienu viņš tur tāds uzpāmpis. Un uz dienas otru būs vienmēr sākt tāds nervu sāpes sāpēt. Bet katram cilvēkam ir savas sāpes, tā kā man liekas, tas viss pieder pie lietas. Ceru, ka paliks ar laiku labāk. Vispār ir baigi forši. Es esmu priecīga un pateicīga. Baudu dabu, baudu skaņas, baudu smaržas un skatus, un vienkārši viss ir baigi forši. Un katru dienu es, tā kā no rīta mēs izejam, cenšos izteikt tādu lūkšanu par dienu un arī pateicības. Un es tā kā meklēju to, kā mēs to lūkšanu saku, vai kas ir Dievs manās sajūtās vai kaut kādā pārliecībā, jo man liekas, tas ir kaut kas citāds, kā es to pazinu, kad es biju jaunāka. Un tagad man ir interesanti, kā papētīt un saprast, kas man tas ir. Interesanti ir gulēt visās šajās kopmītnēs, jo tu vienmēr ceri, ka šonakt krākšana būs nedaudz klusāka nekā iepriekšējā naktī. Viena nakts bija īpaši skaļa. Bet ar auzu aizbaužņiem viss ir labāk. Nogurums ir tik liels, ka tās lietas, man liekas, tik ļoti netraucē. Viņas traucē, bet visu var pieciest. Viens no tādiem spožākajiem brīžiem noteikti vai lietām ir bijis manas fiziskās veselības uzlabojums. Labi, jā, man sāp kājas, man sāp stilbi, muskuļi, bet mans vēders laikam nekad nav tik labi jūties. Tā kā tas arī bija viena no tādām cerībām, kas man būtu šajā ceļojuma laikā, ka man palikt labāk ar vēderu. Un tas jau ir piepildies būtībā pēc 2. 3. dienas. Tas ir noteikti viens no spožākajiem tādiem notikumiem. Manuprāt, lai mēs dzīvotu veselos prātos, mūsu ķermenim ir nepieciešams izaicinājums, tāds fizisks izaicinājums. Jo, ko līdz mūsu ķermeņi nekustās, tā arī mūsu prāti pārstāja kustēties, un tad mēs paši sev padarām slimus. Es vienkārši domāju par to, ka bieži vien cilvēki izvēlas iet kamīno, kad viņiem ir kaut kādas grūtības, vai kad cilvēks saprot, man ir jāiet, man ir jāstaigā, man ir jāpakļauj sevi grūtībām, lai tās sastāvējušās domas vai kaut kādas tās sastāvējušās sajūtas, ka viss ir slikti, nekas nav derīgs un man kaut kas jāmaina dzīvē, lai kaut kā izmainītos. Jā, bet es tieši domāju par to, ka vesels prāts ir kustīgā ķermenī. Jā, vienkārši to sajūtu, kas ir pēc visas dienas staigāšanas, vai vienkārši pat ne pēc, bet kad tu esi ceļā, tas ir tik neaprakstām un, kā Kristofs teica, tu fantastiski. Jā. Spānijā ēdiens ir vismaz 2 reizes dārgāks, diemžēl. Bet tas pats ēdiens ir arī 2 reizes garšīgāks, ir īpaši pēc visām šīm dienām, kad tu esi tā nogājies, ka jā. Kaut kādi tādi interesantākie brīži. Jā, tos diemžēl īsti nevar uzfilmēt, jo tie parasti notiek ļoti spontāni, un arī tajos brīžos, kad tu gribētu to filmēt, tas neliekas īsti piedienīgi, jo tā lielākā daļa interesanto lietu saistās ar cilvēkiem, ar kaut kādām sarunām, ar nejaušu ganu, kas parādās tev smaidīgs pretī un sāk runāt ar tevi spāniski, lauzītā angļu valodā, vai arī ar kādu večiņu, kura tevi cenšas īstenībā iemānīt savā klosterī, vai vienkārši ar dažādu valstu un kontinentu
blakus staigātājiem. Tas vienkārši ir laikam jāpieredz, un stāstīt katru atsevišķo sarunu, tas būtu diezgan bezjēdzīgi. Jā, es nezinu, ko vēl teikt. Es ceru, ka veselība turpinās turēties, ka ceļš nepaliks grūtāks, ka saule turpinās spīdēt tāpat kā šodien, un ka mēs izturēsim ceļu tikpat labi kā tagad. Es nevaru iedomāties labāku lietu, ko darīt, kā iet. Un mosties agri, sakārtos no somiņu un tad doties ceļā. Es diezgan laimīgi. 5. dienā savu ceļu dēļ mēs izlēmām ar Evu iet atsevišķos ātrumos, tāpēc Eva gājām ap priekšu, es gāju daudz lēnāk, un tā sanāca tāda solo diena mums abiem. Kaut kā kopējā sajūta pēc tā gājiena bija tāda vairāk bēdīga, bet iespējams tas bija no tā, kādās domās es pavadīju to ceļu. Vienkārši man bija bēdīgi par kaut kādām atklāsmēm vai lietām, kas uznāca uz augšu. Bet, tas bija interesanti, jo tas ļāva domām kaut kā nedaudz aizplūst vairāk introspektīvi par lietām, ko es parasti nedomāju, kad mēs gājām kopā. Es domāju par savu vājumu, gan mentāli, gan fiziski, par to, kā to pārkāpt. Tie pašā laikā arī gājām laikā sajūtos, ka tad, kad man vairs nav nekādu drošības tīklus, ko atkrist, tad es varu būt spēcīgs. Jo diena beigās tika pievarēta. Un, to dienu es pavadīju vispār nevienu nerunājot. Bet es centos pasveicināt tik vienu, kas vai nu man gāja garām, vai ka mēs gāja garām. Un tā arī bija tāda, kaut arī es biju prom no Evas, savā ziņā tāds viens. Bet tas nelika man justies vismaz vientuļam, jo ik brīdi bija kāds cilvēks, kas pagāja garām, vai kam es pagāju garām, kas tev pasmaidīja, izveidot acu kontaktu, pateica bon camino un turpināja savu ceļu. Un par vakardienu, kas bija 6. diena, tā bija viena no saulainākajām dienām. Un tad mēs atnācām uz Albergu, un sākumā man tas izskatījās pēc tāda geto nedaudz, ar restēm un tādu žogu. Bet tad mēs satikām sievietes, kas tur kalpoja 2 nedēļas tagad. Jā, bija jauka sagaidīšana mūsu naktsmītnē, kādas 2 jau pensionāras strādāja kopā kā draudzenes. Un varēja tiešām just, ka viņas to darbu dara ar sirdi un ar mīlestību, un pret katru, kas atnāk, viņas izturējās ar tādu īpašu mīlestību. Jā. Un viņas mums arī uzrakstīja kartīti paskartas veidā. Tas arī bija ļoti jauki, tā negaidīti. Tie ir jaukākie pārsteigumi, ka tu negaidi un tu saņem kaut ko jauku. Un tā arī vajadzētu dot, manuprāt. Vienkārši nevis gaidīt kaut kādus īpašus svētkus, bet parastā dienā iepriecināt savus mīļos un arī svešiniekus.
Šovakar taisām vakariņas. No sapuvuša locekļa. Tu neiegries kājā. Negribu zināt tādu galdiņu? Nu, galdiņš. Wow. Šīs būs ilgas vakariņas. Negaršīga. Nē! Ar rīsmaizīti iesla iekšā labāk. Maizīte. Desiņa. Desai vajadzēs ļoti dārgs uzkošumā. Jā, es nejūtos šodien labi. Šodien visticamāk ir man līdz šim grūtākā diena. Šobrīd jau es jūtos nedaudz mierīgāk, bet kopumā šodien es jūtos ļoti izsūkts un noguris. Fiziski pārsvarā. Mentāli es jūtos varbūt vairāk vienkārši garlaikots. Šodienas taka bija ļoti monotona. Lielākoties gar lielceļu, vienkārši taisns gabals, bez neviena koka, bez kaut kādiem jauniem, interesantiem elementiem, vienkārši ej taisni. Mani katru dienu pārsteidz vairākas lietas. Pirmā lieta – Evas pacietība. Otrā lieta, kas mani pārsteidz, ir tas, cik Spānijā izskatās, ka neviens nestrādā. Katru dienu man pārsteidz tas, cik šīs pilsētas izskatās pilnīgi tukšas, bez darbiniekiem, bez iedzīvotājiem. Tas iespējas ir tāds, ka šeit neviens negrib strādāt, vai arī visi ir paslēpušies kaut kur zem zemes, jo būtībā pa dienu uz ielām nav neviena cilvēka. Neviens veikals nav atvērts no 1 līdz 5. Tad ko tie cilvēki dara? Tas mani turpina pārsteigt. Nedaudz arī kaitināt, jo šodien, lai dabūtu ēdienu šajā pilsētā, kur ir gan veikali, gan restorāni, bija ļoti jāpacīnās. Restorāni gan visi ir aizvērti līdz 5, tāpat arī veikali. Un tas restorāns, kurš nezinu kāpēc bija atvērts, atkal bija pārpildīts ar cilvēkiem. Loģiski, cilvēkiem ir jāēd. Tas vienīgais restorāns, kurš atvērts, tur ir vienkārši rindas ar cilvēkiem. Mums atstiepa blakus vēl vienu galdiņu. Pēc mums ieradās vēl vārza ar cilvēkiem. Tiem arī iedeva galdiņu. Un pēc tiem atnāca vēl kaut kādi 20 cilvēki. Nu, tie tur stāvēja rindā un viņus dzina prom, jo vienkārši vairs nebija vietas. Es nezinu, kas šajā valstī notiek. Šīs dienas labākais brīdis bija tad, kad es varēju beigt staigāt un apsēsties Albargā. Un otrs labākais brīdis bija, kad mēs restorānā beidzot dabūjām ēdienu. Kristapiņam bija grūti šodien. Un es katru reizi cenšos to neielaist sevī, kā savu tā brīža patiesību un savu tā brīža sajūtu. Un es cenšos viņu uzmundrināt un kaut kā sasmīdināt un parādīt, ka nav jau viss tik slikti un tie tikai pāris kilometri, kas mums vēl jāaiziet. Bet šodien bija nedaudz grūti, jo Kristapa sliktā pašsajūta bija ļoti ilga un tas mani arī nedaudz jau aizskāra. Kā viņa izplatās no viņa un tie mazie tausteknīši melnie jau pieskārās pie manas kājas, un viņi jau sāk palikt melna tā kāja nedaudz. Bet tad atkal viss attīrījās, un tagad jau viss kārtībā. Un jā, sliktākais ir tas, ka mēs esam atnākuši šo vietu, kur arī būtu bijis jābūt veikaliem. Ok, veikali šeit ir, bet šeit ir 8 hoteļi. Nevienā
nav virtuves. Kas tā pa lietu? Visos iepriekšējos albergos, pilnīgi visos, kur mēs esam palikuši, vienmēr bijusi laba virtuve, 8 riņķi vismaz, kur cept gaļu, kur cept visu, ko gribi. Viens leduskapis priekš tām lietām, viens priekš komunālajām. Šeit nevienā pašā nav nevienas no šīm lietām. Tas papildus uzbara sāli šai brūcei. Ja runājam par vakardienu, tad tas interesantais brīdis, kurā visā pilsētā un īstenībā gan valstī, gan arī blakus kaimiņu valstīs nebija elektrības, tas bija tāds ļoti interesants brīdis, ko es gribētu atcerēties ilgāk, jo tas atgādina, cik mēs esam tādi trausli kā sabiedrība, kā cilvēki, jo tiklīdz nebija elektrības, neskaitot to, ka tie veikali un restorāni jau tā nestrādā, tad tas, ka tu nevari arī iedarbināt plītis, kuras tagad Spānijā visur ir elektriskās, nedarbojas neviens aparāts uz ielām, kur izdāļā ēdienu, ne arī nekas, kur vajag elektrību istabās. Tā bija tāda nedaudz apokaliptiska sajūta. Mēs jau sākām runāt, cik dienas vajadzētu, lai šādā stāvoklī cilvēks sāktu demolēt veikalus un mēģināt tikt iekšā. Ar to elektrības neesamību, kad visi veikali bija cieti un ēdienu nav kur nopirkt, mums viss ir izēsts, mums nekā nav un jau sāks tāda neliela tāda panika kaut kādā ziņā. Un tad šodien visu ceļu garumā nebija pilnīgi neviens veikals. Kristaps jau savus ēdiena uzkrājums bija izēdis pēc pusotras stundas. Un es neēdu savu ēdienu tādēļ, lai solidarizētos ar Kristapu. Un tad mēs atnācām uz šeieni. Mēs nevaram dabūt vietu ar virtuvi. Un tad mēs aizgājām uz vienu vietu, kas izskatījās pēc vietas, kur dzīvo tie vampīri. Tur viss bija tik tumšs un tāds neomulīgs, tā kā slapjā pagrabā. Un tad mēs atnācām uz nākamo vietu, un tā arī nebija virtuve, bet mums tāpat ielika kaut kādā pagraba istabā. Un tad pēc tam Kristapam palika slikti, un viņam bija vēdera krampji. Bet, vienkārši visas tās lietiņas pašlaik es jūtos nogurusi no tā, bet drīz jau mēs iesim uz veikalu, nopirksim ēdieniņu, un tad rītā mēs ceļamies ekstra agri, lai aizietu vienu no pirmajiem un dabūtu vietiņu albergā, jo nākamajos ciematiņos nebūs tik daudz vietas, kur palikt. Kādas skaldas? Pirmo reizi izējām naktī, kādas sajūtas? Labas. Ja? Jā. Nav bailīgi? Nē. Nav. Tev ir? Kur katru brīdi varētu izdarīt kāds manieks? Beidz. Viņš ir augstāk kā parasti. Gribam jaku? Nē. Ja vajag saka, man ir silti. Neticu. Labi. Cikos pamodies? 3:50. What? Bet modu nav tā. Kā tik agri? 8 stundas pēc izgudros, tad reizes ceļos. Bet mūsu istabas biedrums, kurš izķās tik jaukas, un es domāju, kāda iespēja, ka viņas krās. Šīš, tā kā tāds motorsāģis. Nopietni nedzirdēju. Ritī, tā kā tāda motorlaiva. Cilvēku guļ. Man laikam patīk iet agri no rīta labāk nekā vēl. Nav cilvēku, par čurās, kuru grib. Jā. Un ir labāka gaisma. Ne šī gaisma, bet drīz būs rīta gaisma. Lai mums vieglas kājiņas. Jā. Mēs miltis. Jā, es tieši to iedomājos.
Kā tu jūties, Krista? Uz priekus. Bišķi tikai, ja? 50 km ar savu. Tu turējies kā vīrs. Tu vēl turies kā vīrs. Tu esi vīrs vienkārši. Pēdējie 5-10 km bija vienkārši drausmas. Likās, es paģībšu, un es būtībā turējos tikai uz Evas motivācijas vārdiem un palīdzīgo plecu. Es biju gaidījis, ka man gan sliktāk paliks jau daudz ātrāk, bet pirmie 40 km bija ļoti staigājami. Bet tad kaut kas notika, visas manas rezerves laikam bija pilnīgi pazudušas, un pēdējie 10 km bija ļoti, ļoti izaicinoši. Mēs tieši sākām iet iekšā pilsētā, man likās, ka visi jau iegājām pilsētā, pēc 20 minūtēm vajadzētu būt klāt, bet mēs ejam tikai cauri industriālajiem rajonam, un tad mēs ejam pilsētā, un te jau ir pagājis pusotru stundu, mēs tikai ejam, un tā pilsēta ir milzīga un nekad nebeidzas. Un, jā, tas bija noteikti visizaicinošākais brīdis dienā. Man tiešām patika vakardiena. Man patika, cik dažādi tā bija. Es nevienā brīdī nebija tāda garlaicība kaut kādā ziņā, kas bieži vien izaicina to tavu mentālo un fizisko noturību. Man ļoti, ļoti patika vakardiena. Bija grūti, bet bija arī riktīgi forši, bija priecīgi, bija garšīgi, bija mīļi, bija baigi superīgā diena. Tā kā vakar tika nogaiet 50 km, šodien fiziski jūtos daudz labāk nekā es gaidīju. Es biju nobijies, ka es būšu varbūt jau saslimis no pārslodzes, bet ir diezgan labi. Un mentāli ir tāda sajūta kā uz paģirām, kad neliela tāda pēcstaigāšanas depresija, bet es domāju, ka tā kā mēs šodien ņemam brīvdienu, tad šodien izgulēsies, rīt jau no rīta viss būs kārtībā. Viņš nebija gājis nekad tik lielu distanci, un es vienkārši lepojos. Mums vakar bija tāda piedzīvojuma diena, un es iemācījos jaunas lietas par viņu un redzēju viņu arī no citas puses. Es esmu pateicīga, ka mēs izvēlējāmies šo kā mūsu medus mēnesi. Un es zināju, ka tiem cilvēkiem nav taisnība, kur teica, jums vajadzēja iet pirms kāzām, jo tas būs tik grūti, un vajag vispār pārbaudīt, vai jūs varat kopā dīlot ar grūtībām un ar būšanu nogurušiem un tā tālāk. Es esmu pateicīga, ka mēs to ejam tagad, tikko precējušies, jo tas baigi īpaši ir. Tas vienkārši ir ļoti vērtīgs gājiens jebkurām attiecībām, manuprāt. Un mūsējām es to redzu kā ļoti lielu ieguldījumu, vēl labākā komunikācijā, vēl labākā izpratnē, kā otrs strādā, kad viņš ir noguris, kad viņam ir grūti mācīties būt blakus, tad, kad tu pats esi jau izbesies no tā, ka tev ir jāelpo citu kājas un ka kāds krāts ļoti dīvainos veidos. Tas bija smieklīgi pirms pāris dienām. Tas kā viens vīrietis krāca pa dienu. Tas bija šādi. Un tiešām viņu vēl bija ārā numts. Tas bija forši redzēt kaut ko jaunu, ko tu nekad neesi redzējis katru dienu. Arī tādas lietiņas. Esmu pateicīga par Kristu. Probably will be in 2 hours because it's 10 kilometers.
jūtos, ka šajā brīdī, kad mums ir 36 km, šis ceļš jau vairs nav baudāms. Man parasti ar grūtībām ir tā, ka es ļoti ātri tās aizmirstu. Un tāpēc mūsu iepriekšējās intervijās man vienmēr ir tikai labas lietas, ko teikt. Gandrīz. Bet man jau bēžās kāja, es esmu piekususi, man vairs negribas iet, es neredzu, kur ir alberga, es esmu netīra, es esmu smirdīga, es gribu dušu, mums nav ēdiena vairs. Cerams, ka būs kur palikt pa nakti. Es jau šodien domāju, ka 20 km ir tā zelta līnija, kur apstāties. Šodien mēs ejam 36, un to var just tā kā pēc 20 ceļš sāk kļūt daudz nogurdinošāks, garlaicīgāks, sāpīgāks. Es jūtos noguris, man sāp celis, otra kāja arī sāp, tikai zem ceļa. Pēdas ir nogurušas, smadzenes ir nogurušas. Kopumā ir jāapraksta šī diena ar vienu vārdu – nogurdinoši. Es laikam nebiju saskārusies ar to, ka tu vēlies iztērēt savu naudu, bet tu to nevari izdarīt. Jo nekas nestrādā, vai nu viss ir pilns, jo strādā viens restorāns. Jā, tas ir frustrējoši. Kāpēc mums kājas kļuvās vēzes? Epizodes nav atveidams. Tev uz vienas cits kājas bija kaut kas sliktāks. Jā. Šausmas! Kas tas ir? Es nezinu. Tev zin tādu zilu? Jā, to nesāp tur? Nē. Es esmu pompiņā. Jā, es palieku slims. Man tas nepatīk. Kopumā pēdējās dienās ir bijis diezgan daudz atpūtas brīžu, tāpēc šodien pat par spīti 30 kilometriem ir diezgan labs fiziskais stāvoklis un arī mentālais. Es gan nezinu, kas man notika atkal. Katru nedēļu ir jauna sāpe. Pirmā nedēļa tas bija celis, pēc tam kaut kas vēl. Tagad tas ir ikrs, nezinu, kāpēc pēkšņi ir tāds sajūta, ka viņš visu laiku ir krampī. Bet savādāk ir diezgan ok. Bija brīdis, kas man izaicināja. Man pat izspiedās asara no acis. Jo man jau bija apnicis lietus, un tas, ka mēs staigājām slapjās kājās, vienkārši vairākas lietas bija sagājušas kopā vienā maisiņā, un tas maisiņš bija par smagu tajā rītā. Un tad es dusmojos uz sevi, un par ko man tāds sots. Kāpēc ir tik grūti? Tad es tur padusmojos kādas 15 minūtes, un tad jau es varēju atgriezties atpakaļ savā parastajā stāvoklī. Viens no spilgtākajām lietām pēdējās dienās ir bijis vienkārši tā
atpūta. Tā kā iepriekšējās dienās mēs gājām 50 km, 30, 36, tad tagad vairākas dienas ejot 19, 20. Tā sajūta ir pavisam savādāka, daudz veselīgāka, daudz dzīvespriecīgāka. Tas spilgtākie momenti ir bijuši atpūtas brīži, kuros es varu uzspēlēt ar Evu dambreti, brīži, kuros mēs ar Evu kopā vakariņojam vai pusdienojam, vai taisam kopā ēst ar citiem cilvēkiem, vai ēdam kopā ar citiem cilvēkiem pie galda. Kaut kādas tādas aktivitātes, kurām pirms tam nemaz nebija laika. Šajās dienās man ir pārsteidzis tas, ka, ja tu esi precēts, pret tevi ir nedaudz citādāka attieksme. Īpaši albergās, ko vada katoļu baznīca. Patiesībā es jutos riktīgi forši, ka mums vakar bija individuālā istaba. Un es tiešām jutos tā kā mājās nedaudz. Ka mēs varam snekot gultā, ka es varu iet vannā un 2 stundas tur sēdēt. Ka mēs varējām sastumt pirms gulētiešanas gultas kopā un gulēt kopā, ko mēs nevaram darīt katru dienu, jo visbiežāk mēs guļam ar kādiem 6 līdz 26 cilvēkiem vienā istabā. Es vēlos būt cilvēks, kuram ir vieglāk ļaut dzīvei būt. Jo tas ir tas, pie kā es piedomāju arī pirms mēs atbraucām ceļojumā. Bet esot šeit, es īpaši saprotu, ka tā ir lieta, kurai man tiešām jāļauj notikt ar sevi. Nevis tā, ka es cenšos tur kontrolēt visu vai satraukties par lietām pārāk, bet vienkārši, ja es to nevaru kontrolēt, tad es tam ļauju būt un ļauju tām lietām neaizņemt savu prāta kapacitāti. Visu laiku, jau katru dienu ir kaut kādas pārdomas, ir kaut kāda iekšējās sistēmas gremošana, ko tā šorīt pat ir grūti atcerēties vilkt vārdos. Bet es jūtu, ka tas visu laiku notiek. Tur ir tās pagales deg, viena pēc otras. Pārsteidza govis, kuras šodien pirmo reizi redzēju pēc 17 dienām. Bija redzēti zirgi, cūkas, bet es nebiju redzējis govis. Tas bija patīkams pārsteigums šodien. Man patīk govis. Te ir mans dzīvnieks 2. vietā pēc mērkaķiem. Pārsteidz tas, cik pilgrimu meņu ir sūdīgs. 15 eiro par vistas gabaliņu, mazu zupiņu un salātu lapām ar tomātu. Un Danone jogurtiņš. Šķiet tradīcija, ko es redzu katru dienu un kas manu ikdienu padara sirsnīgāku, ir teikt katram no ceļa gājējiem Bon Camino, jo tas veicina to sajūtu, ka tu esi daļa no komūnas un bieži vien mēs savā galvā ieraugot kādu cilvēku, kurš nesmaida un kurš vienkārši liekas vai iedomīgs vai iekšā savā kūniņā un negrib komunicēt un ir noslēgts, ka mēs izdomājam, ka viņš tāds ir, ka tā ir taisnība. Bet tajā brīdī, kad mēs pasveicinam to cilvēku, tad 99% gadījumu mēs saņemam pretī to pašu, ko mēs dodam. Tā man šķiet ļoti forša tradīcija, kas visticamāk ir jau ļoti sena. Sena kā šis ceļš iespējams. Es vienkārši jūtos labi to interakciju dēļ, kas ir tik maziņas, šķietami nenozīmīgas. Tajā pašā laikā tas neprasa vispār neko no mums, kā cilvēka, un ka mēs varam radīt kādu dienu priecīgāku. Jā, es gribētu šo paņemt līdzi arī savā ikdienā ārpus Camino. Jā, ir sadīti daudz cilvēku, ar ļoti daudziem cilvēkiem runāts. Kāds kanādiešu pāris, ar kuru mēs satikāmies vismaz nedēļu katru dienu, bet tagad viņi nav redzēti. Bija kāds jauks austrāliešu pāris, ar kuriem mēs gājām kādu dienas daļu un runājām, bet arī tagad viņi nav redzēti. Un, īstenībā jau lielākā daļa cilvēku agrāk vai vēlāk
pamest tavu klātbūtni. Varbūt tā ir arī tāda kā analoģija dzīvei, ka tu ej ar tiem cilvēkiem kaut kādu ceļu, bet tu nekad īsti nezini, kad jūsu ceļi šķirsies vai nebūs īsti vairs pa ceļam.
Pasaka kaut ko kamerējam. Buen camino. Braucam mājās. Jau, bet vēl 2 nedēļas. Es nezinu par Kristapu, bet es jūtos tā, ka katru dienu es arvien vairāk novērtēju to, kas man ir ikdiena. Jā, vairāk par vienu apavu pāri, piemēram, ar kuriem es varu staigāt. Kas vainas šiem? Šie ir kā vēl joprojām kā baseiniņi, viņi pa nakti vispār neizžuva ne cik. Teiksim tā, ka labākais ir tas, ka kājas ir tik tālu no deguna. Par spīti tumšiem palaikiem laikam es jūtos ļoti labi. Šī noteikti bija top 3 diena no visām. Man vispār patīk tās dienas, kuras mēs sākam agri, kur vēl nav uzaususi saule. Man patīk tas, ka mēs ejam klusumā, bez cilvēkiem. Man patīk tā rīta atmosfēra. Varētu būt nedaudz siltāks. Priekš māja, 2 grādi no rīta nav. Tas, ko es biju gaidījis, bet to var pieciest. Mums vismaz drēbes ir kaut cik atbilstošas. Un emocionāli es jūtos vairāk pacelāts. Es esmu fiziski nedaudz noguris. Man arī gribās atgulties jau pagulēt gultiņā, bet kopumā pozitīvi. Šī bija laba diena. Emocionāli šodien bija ļoti skaista diena, kas mani piepildīja emocionāli. Šī man bija skaistākā diena līdz šim. Iepriekšējās dienās baudījums ļoti sāruka. Jā, jo ir tāds ne tikai fiziskais nogurums, bet arī emocionālais. Tā, kad jau es pamostos nedaudz nogurusi, un tad liekas bāc, un vēl jāiet pa lietu, un tu jau esi slapš pirmajās minūtēs. Un tad liekas bāc, vai šodien tiešām ir laba diena, lai staigātu. Un tad
Tad mēs sev atgādinām, ka šodien ir laba diena, lai staigātu, un šodien ir brīnišķīga diena. Mums ir tāda privilēģija, ka mēs šeit varam būt. Jā, bet šodien tas, cik skaisti viss bija, noteikti palielināja baudījumu. Šīs dienas spilgtākais notikums vai notikumi noteikti ir divi galvenie. Pirmais ir tas, ka mēs esam beidzot tajos ilgi solītajos kalnos. Es jau gaidīju dienā, un kalni noteikti sev nepievīla. Šodien bija jāiet 32 km, bet tos iet bija daudz vienkāršāk nekā tos 20 km, kas ir vienkārši gar lielceļu, kur brauc monotoni mašīnas tev blakus, un nekas pilnīgi nemainās scenārijā. Tas bija pirmais. Otrā lieta noteikti ir Marijanas satikšana, jo mēs viņu nebijām satikuši kopš 2. vai 3. dienas, un tas bija tāds pilnīgi negaidīts brīdis, kad mēs iegājām vienkārši bārā nopirkt mazu kūciņu Evai, un viņa tur garām gāja, jo viņa gribēja dzert kafiju, ne vai tēju. Un tā bija tāda sajūta, ka tu satiec ļoti sen neredzētu draugu, kaut arī tās tur pat nepilnas 3 nedēļas nav pagājušas. Pirmkārt, jau mēs bijām domājuši, kas ar viņu noticis. Mums jau bija aizdoms, ka viņa bija ļoti tālu mums priekšā. Un, kur sakot, viņa bija vēl tālāk, nekā es biju domājis mums priekšā. Viņa teica, ka viņa bija kopā paņēmusi 6 atpūtas dienas. Un mēs bijām ar Evu paspējuši paņemt tikai 1 atpūtas dienu, kas nozīmē, ka viņa gāja nenormālākajā tempā. Bija interesanti dzirdēt viņas stāstus par būšanu ar mūkiem, kā viņi tur dzīvo, kā viņi atpūtās. Un, bija interesanti dzirdēt arī viņas mīlas stāstu. Viņa ir precējusies, viņai ir vīrs, bet viņa iemīlējās šajā gājienā. Tad viņa nevarēja gulēt 5 dienas. Viņa pastāstīja par šo savam vīram. Vīrs to uztvēra atbalstoši un saprotoši. Un, tas viņai noteikti bija tāds liels piedzīvojums, lai neteiktu vairāk. Un, neejot detaļās, tas bija noteikti ļoti interesants stāsts, kā tas vispār notika. Tā kā mīlestības šajā ceļā netrūkst. Ir arī stāsts par kādu puisi, kurš bija iemīlējies kādā meitenē, un viņiem, diemžēl, ceļš beidzās jau pie Burgos. Tā kā šis puisis turpināja ceļu līdz Santiago, un meitene nē. Tas bija tās nedaudz bēdīgs stāsts. Bet kopumā šīs ir tās 2 lietas, kas ir visspilgtāk palikušas no šodienas atmiņā. Un tad bija mūsu pirmais strīds ar Evu. Nogurums un slapjās kājas noteikti spēlēja lielu lomu. Un, mēs jau bijām būtībā atnākuši gandrīz līdz mūsu mājvietai. Un tad mēs pamanījām reklāmu ar spa. Un es labi, paskatīsimies, kas tad ir tajā spa. Kaut arī mums no sākuma bija sarunāts, ka mēs iesim uz parasto kopību par 7 eiro. Mēs aizjām līdz tam spa. Es iztos pēc pilnīga bomāra. Es ļāvu Evai ieiet iekšā spa hotelī. Un viņa iznāk ārā un viņa man saka, spa uz nākamajām 3 dienām, diemžēl, ir tīrīšanas režīmā. Tāpēc ir pieņems tikai hotelis. Un hotelis par 100 eiro īsti nelikās tas vislabākais deals, tāpēc es teicu, izklausās pēc slikta darījuma, ejam meklēt tālāk. Un tad mēs gājām uz nākamo hosteli, kurš prasīja arī kādas 10-15 minūtes. Mēs jau bijām papildus noguruši un slapji. Šis hostelis, diemžēl, arī bija pilns. Un tad mēs gājām uz pēdējo hosteli, kas prasīja vēl 10-15 minūtes. Un līdz tam jau visi jau bija novesti, noguruši, slapji, bet paldies Dievam, pēdējā hostelī bija vietas. Tur, diemžēl, nebija karstas dušas, viņi bija tikai remdena. Tur bija diezgan augsti. Starp mums bija neliela saķeršanās ar Evu. Jau vairākas reizes esmu teikusi, augstums un slapjums ir manas grūtākās lietas.
Un tad mēs sastrīdējāmies par to, ka es pārāk čīkstēju. Un tad Kristaps ar dusmīgām un tādām trakām acīm teica: visiem ir slikti, visi ir nosaluši. Un kaut ko vēl. Tā. Bet jā, tās trakās acis man nepatīk. Tā bailīgi nedaudz. Bet, pēc pusstundas jau viss it kā bija kārtībā. Tāpēc tas nebija nekas graujošs, bet tas bija tāds brīdis, kas mums noteikti parādīja vai iemācīja, ka mums ir jābūt īpaši saprotošiem un maigiem šajos brīžos, kad ir fiziski visgrūtāk. Jo tie ir tie brīži, kad ir visvieglāk izgāzt vienam uz otru to slikto sajūtu, tos pašsajūtu, kas tevi tajā brīdī nomoc. Un, jā. Kopumā jācīnās pret situāciju, nevis vienam pret otru. Tas varbūt būtu tas galvenā mācība. Tā, tas par to strīdu. Vēl viens iemesls, kāpēc man šodien patika, bija tas, ka es vairāk laika pavadīju ar sevi domās, kaut kādas lietas saliku pa plauktiņiem, likās tāda produktīva diena arī emocionālā ziņā. Es gāju kaut kādu pusotru stundu un domāju, un pēc tam, kad es biju izgājis to pusotru stundu, mana sajūta bija, es jūtos vieglāk, es esmu nonācis pie kaut kā šajā laikā. Tās nebija kaut kādas tādas zibaņojošas domas, kas vienkārši gāja pa galvu. Tās bija tādas pat nedaudz konstruktīvas domas, pēc kā es jūtos labāk. Jā. Man kaut kas iesprūd kaklā. Sveikiņi. Slikti. Kāds bija jautājums? Nu tad beidzot es fiziski jūtos ļoti slikti. Vakar bija grūta diena. Tas augstais kalns. Bija augsti. Jā, mēs aizgājām paēst. 4:30 jau mēs bijām pēduši. Un tad 6:00 es jau aizgāju gulēt. Un visu nakti cēlos augšā. Ik pa pāris stundām, jo man ļoti sāpēja kakls. Un tad šodien es pamodos slima. Es jūtos slikti. Man ļoti sāp kakls. Man nav spēka. Tāda drūģa sajūta. Nu, ir tāda vēl viena sajūta, ka varētu jau beigt staigāt. Jā, es nedaudz nevaru sagaidīt nākamo otrdienu, kad mēs būsim Santiago. Tad, kad nav spēciņa, tad grūtāk atrast prieku. Eva jūtas slikti.
Es pats arī nejūtos diezko spīdoši. Vēdras bišķiņi sagājis čupā. Un enerģijas rezerves tāda sajūta, ka ir diezgan izsīkušas. Bet pēdējās dienas ir bijušas ļoti skaistas. Daudz vairāk govis kā sākumā. Dažādi skaisti kalnu skati. Daudz vairāk arī suņi neskāpēc, tīpaši šodien. Jā, govju gani ar zirgiem, bez zirgiem. Vakardienas kalns bija noteikti, ja ne visgrūtākā diena, viena noteikti no 3 grūtākajām dienām. Šodien sapēdu visnegaršīgāko savu ēdienu Kamiņo vēsturē. Es nebiju ēdis cūku ceptu gadiem. Es nezinu, cik ilgi, bet gadiem noteikti. Es izcepu kaut kādu steiku, viņš bija tik pretīgs. Viņš smaržoja pēc tādas apvēmušās cūkas kūtī. Jā, savādāk vēl. Man arī nedaudz tāpat kā jau gribas mājās. Šis ir tāds zemais punkts šobrīd ceļojumā. Enerģijas nav, veselība nav tik labi mums abiem. Evai pats par sevi slimība, man vēders. Liela daļa dienas vienkārši paiet guļot, atnākot tu esi noguris, tu ej gulēt pa dienu 3 stundas, piecelies, kaut ko paspēj izdarīt. Tev obligāti to laiku arī jāuztais ēst, jāpēd, jānodušojas. Viss jau pienācis vakars atkal jāgulēt. Un tā atkal nākamā diena. Un tāda sajūta, ka tā kā viss iet uz apli un nekam tādam jēdzīgam nesanāk laika nemaz. Bišķiņ paliek laika sevas pamasēšanai, bet savādāk. Jā. Vakardien vismaz es paēdu atkal ļoti garšīgi. Es pasūtīju tādu T-bone steiku. Nebija tik sen ēdis tik garšīgu steiku. Tā kā laikam jau viss ir balansā. Vakar bija ļoti garšīgas pusdienas, viens no garšīgākajām. Šodien bija noteikti visnegaršīgākās. Man bišķiņi ir apnicis gulēt ar tik daudz cilvēkiem vienā istabā. Tā, ka tev ir jāost citu cilvēku kakucīši, jo mūsu istabā ir tādām aizvelkamajām durvīm tualete un duša. Un iepriekš es uzgāju augšā, lai ieiet dušā pēc atnākšanas, un tur viena meitene jau tieši aiz sieniņas jau bija uztaisījusi, viņa jau tur bija nolikus klūdziņu. Tā. Morāle nav augsta. Jā, vēl tikai 5 dienas. Mums rīt būs jāiet 25 kilometri. Tas ir nedaudz vairāk kā šodien. Es ceru, ka Eva izturēs. Cerams, ka šis murgs drīz būs cauri. Kāpēc mēs to darām?
Šodien jūtos labi. Jā, es esmu arī priecīgs, ka man vairs nesāp celis un kāja jau vairākas dienas. Tas sākumā īstenībā bija diezgan liela problēma un ļoti pazemināja tempu. Bet šodien es jūtu, ka fiziski es domāju, es esmu vienkārši pieredzis. Es jūtu, ka mans temps ir nenoliedzami audzis, tas naturālais temps. Tie muskuļi, kurus tu visu laiku dienā izmanto, viņi ir beidzot adaptējušies. Protams, ne jau bez palīdzekļiem. Es nezinu, kā es dzīvotu bez tās ceļa uzmavas, bet viņi palīdz un ietver ļoti komfortabli. Vispār jau pēdējās 4 dienas jūtos diezgan sūdīgi. Sākumā tas vairāk bija tīri fiziski, slimības dēļ, bet vakar un šodien es emocionāli jūtos tāda uzvilkta kaut kādā ziņā. Un tāpēc mēs ar Kristupu šodien gājām atsevišķi, un tāpēc mēs arī paliekam atsevišķās albergās. Tas nav tikai tādēļ, bet, man liekas, būtu veselīgi mums pabūt atsevišķi, lai mēs rīt jau tad varam tikties un viens otru vairāk novērtēt. No rīta mums sanāca neliela situācija, kurā mēs it kā nedaudz sastrīdējāmies, bet tas nebija rīts, tas vienkārši bija tāda sāsināta situācija. Un pēc tās es ierosināju, ka mēs varam iet atsevišķi, un tad es sapratu, ka jā, varbūt visu šo dienu tad mēs varam pavadīt tā vairāk šķīrušies. Man bija laiks apdomāt savus iekšējos procesus, kas manī notiek, un to, ko šis gājiens manī ir pacēlis uz augšu un ko es esmu pamanījusi sevī, kas varbūt man netik ļoti patīk. Jā, jo tagad, kad es esmu bijusi tāda jūtīgāka un vieglāk uzvelkama, gan slimības dēļ, gan kādu citu lietu dēļ, es vairāk sūdzos par to, ko citi cilvēki man apkārt dara. Un tad es domāju, ka es esmu karaliene tajā vietā, kur es esmu. Mums visiem ir vienlīdz lielas tiesības. Gan tur būt, gan tur gatavot, gan tur elpot, gan likt smērītes uz kājām, kad nevar paelpot istabā. Šis ir tāds process, kurā es saredzu sevi no malas. Un jā, un tad šodien es diezgan daudz domāju par to, ka daudzi Camino apraksta kā tādu ļoti dzīvi mainošu pieredzi. Un es biju dzirdējusi tās brīnišķīgās liecības par to, ka tur ir satvēris savu dzīves aicinājumu, vēl kaut ko. Un tad šodien manī bija tāds, es tikai satveru lietas, kas man sevī besī. Ne tikai, bet es domāju, ka nekas nebeidzas ar to, ka mēs aizējam līdz Santiago, jo šī pieredze ir vēl jāsagramo. Tagad tas viss ir tāds uzrauts dažādās vietās, un tad es domāju, ka noteikti ir vēl vajadzīgs kāds laiks, nezinu cik ilgs laiks, lai saprastu, ko ar to darīt, kas tas vispār bija. Jā, jo manuprāt, tās domas un sajūtas pat dienas beigās nevar pārgramot līdz galam. Jā, tāda interesanta sajūta jau tu jūti, ka viss iet uz beigām. Tu jau tā kā bez mazliet centies tā kā atvadīties no tiem cilvēkiem, ko tu pazīsti. Tie pašā laikā tos, kurus tu esi pazinis vai iepazinis šāda ceļa laikā, to vairs nav palicis diezko daudz. Tāpēc nav arī tā, ka ir baigā atvadīšanās. Tā atvadīšanās ir bijusi tāda, ka tā pēdējā saruna, kāda jums bija, tāda arī viņa ir. Jā, kā jau Vēva pastāstīja, mēs šodien gājām atsevišķi. Man bija laiks visādām pārdomām un iekšējiem monologam. Bija dažādas domas. No sākuma es domāju, kāda būtu dzīve bez Evas. Tas bija diezgan depresīvi. Es gāju cauri visādiem scenārijiem. Tad, kad es biju izgājis tiem scenārijiem, es domāju, kāda būtu dzīve bez saviem vecākiem, kāds būs, kad viņi nomirs. Es gāju cauri, kā tas būtu. Un vēl dažādi citi scenāriji. Un kopumā, ko es sapratu, ir, ka
Es vienmēr centos šajos scenārijos tomēr pieķerties pie kāda cita cilvēka. Es jo ilgāk gāju, jo es vairāk tā kā biju mierā ar to, ka mēs tāpat visi esam savā ziņā vieni. Bet, lai mēs visi mirsim vieni, manuprāt, mums nevajadzētu dzīvot vieniem. Eva, mēs to izdarījām. Šis ir viss? Jā, tas brīdis, kad mēs iegājām Santiago, īsi pirms tam es jau pieminēju to pirms pāris dienām. Bija tāda ļoti liela smaguma sajūta. Likās, ka visi tie kilometri ir man uz pleciem. Tā bija ļoti smaga sajūta. Tad jā, pašlaik ir tāda atvieglojuma sajūta. Tad, kad mēs ieradāmies pie pašas Santiago katedrāles, tad es jau biju gaidījis, ka tā sajūta nebūs pārņemta ar eiforiju un tur raķetes sprāgs, salūts, visi tevi apsveic ar haviešu rotaskrēlēm. Tas vairāk bija tāds mierīgs nobeigums, bez milzīgas kulminācijas, vismaz man personīgi. Bet es zinu, ka tas nebija tikai es, ka tā ir arī citiem cilvēkiem. Kas vēl jau vairāk pierādīja to, ka galvenais jau slēpjās tajā ceļā, satiktajos cilvēkos, stāstos, ko mēs dzirdējām kopā pavadītajā laikā ar Evu un visā tajā, kas bija pirms mērķa sasniegšanas. Bet, jā, mēs sasniedzām mērķi, mēs aizgājām uz baznīcu, tas bija tāds jauks nobeigums un saņēmām savus certifikātus. Un tad tā noslēdzošā daļa bija, jā, mēs ar Evu vienkārši sēdējām ēnā un skatījāmies uz katedrāli, atglušies pret vienas no kolonnām pretējās ēkas. Un tas bija tāds mierpilns, tas beidzot ir beidzies. Kaut kādā ziņā es jūtos piepildīt, kaut kādā ziņā es jūtos, ka šis ceļojums, šis mēnesis ir aizsācis procesu manī. Un tas noteikti nebeidzas šodien, kad mēs aizbraucam mājās, bet ir domas, sajūtas, pārdomas par sevi, kā personību, par dzīvi, un tam noteikti vajadzēs ilgāku laiku. Ja sākot ceļu, tās bailes bija par to, vai pabeigs ceļojumu, kā tas viss būs, cik būs grūti. Tad tagad tas, protams, viss jau ir atrisinājies un aiz muguras, un tās sajūtas vairāk ir par to, kā turpināt dzīvi ārpus Santiago ceļa. Ceļojums ir beidzies, un es jūtu tādu nelielu pēc ceļojuma depresiju. Kā turpināt, kas tagad, ko tagad. Jā, ir nedaudz tāds laikam laiks vajadzīgs, lai adaptētos atpakaļ reālajā dzīvē. Šis ceļš noteikti daudz ko ir izmainījis manī. Tā it kā es būtu izgājis nelielu terapijas kursu. Es pašpārliecināts liekas tajā savā fiziskajā izturībā. Es tagad redzu, ka es varu izturēt vairāk, kā es patiesībā domāju. Jā, un tas otrs ir, ka es jūtu, ka mana galva ir pa to mēnesi lēnām saorganizējusies pa labākiem plauktiņiem, kaut kādus vecos stāstus ir izgājusi cauri, es gāju un man bija kaut kādas atmiņas pat par pamatskolas laikiem, par kaut kādiem cilvēkiem, ar kuriem es izgāju cauri un man likās, ka es sapratu kaut ko jaunu un es varēju
kaut ko piedot, kaut ko saprast vairāk. Tas pats arī par vidusskolas laikiem, augstskolas laikiem. Es tā kā izgāju cauri savai dzīvei un kaut kādām lietām, ko es pat nezināju, kas varbūt neesmu līdz galam ticis mierā. Es tagad jūtos daudz lielākā mierā. Bija viens brīdis, kuram likās, kāpēc mēs to darām. Bet tas bija tādas 2 dienas, viena pēc otras. Manuprāt, tas bija saistīts ar augstumu un slapjumu. Es jutos ļoti nožēlojami. Un tad es domāju par to, ka it kā es nebraucu ne ar kādām ekspektācijām šo ceļu iet, bet man noteikti kaut kāda iekšējā ekspektācija bija, ka tas nebūs tik pretīgi. Bet nebija nevienu brīdi tā, ka tiešām davai beidzam. Es domāju, ka šis ceļš noteikti ir arī devis lielāku novērtējumu par to, kas manā dzīvē ir man katru dienu. Par mācībām, kuras nesīšu līdzi no Santiago savā dzīvē, viena mācība ir tā, ka kustības svaigā gaisā un kalnos man ļoti nāk par labu veselībai, tīpaši manai hroniskajai vēdera problēmai. Es tīpaši 1-2 nedēļu, man liekas, pēdējos 8 gados fiziski nebiju tik labi jūties par spīti visiem nogurumiem, sāpošiem kājām un tādā garā. Kopējā sajūta bija ļoti, ļoti labi. Pēc tam tas nedaudz sabojājās, manuprāt, lielā daudzuma procesētās pārtikas dēļ. Tā ir cita tēma, protams, jo normāli ēdienu bija grūti dabūt Spānijā, tīpaši viņu darba laikiem. Bet tā ir viena mācība vēl. Vēl viena mācība, ka, man liekas, tas ir visiem cilvēkiem noderīgi zināt, ka ilgs laiks prom no ekrāniem, no civilizācijas, cik vien tas ir tālu no civilizācijas, katru dienu ejot klusībā ar sevi, daudzas lietas galvā sakārtojas vai kaut kādi jautājumi paceļas, kuriem tu pat īsti negribot, tu vienkārši izej cauri. Un interesantākais ir tas, ka tam pat nav obligāti jānotiek, kamēr tu esi nomodā. Man bija tik spēcīga sapņu dzīve Santiago ceļa laikā, ka man tā sajūta ir, ka arī sapņos turpinājās tā kaut kāda iekšējās pasaules procesēšana un organizēšana. Es pat vairs īsti neatceros, par ko tie sapņi bija, bet es atceros, ka kaut kādi sapņi tika atkal paceltas gaismā, kaut kādas bērnības lietas, kaut kādi pārdzīvojumi, kurus izdzīvojot caur tiem sapņiem, es jutos, ka es esmu kaut kādu mēzglu atsēdējis un es jūtos brīvāk, labāk, vieglāk. Tā ir vēl viena mācība. Jā, bija vairāk situācijas, kurās es saprotu, ka es pats savā galvā izdomāju scenāriju, kas varētu notikt, bet parasti nenotiek, un es jau sevi sastresinu, un man jau ir katastrofa. Es jūtos bēdīgi, vai bailīgi, vai slikti, vai manī ir trauksme no tā. Un patiesībā tam nav bijis nekāds objektīvs iemesls, tikai tas, ko es savā galvā izdomāju. Tā ir viena no lietām, ko es vēlos apzināti trenēt, mainīt. Es vislaimīgākā jutos tajos brīžos, kuros es spēju satvert tā brīža esības sajūtu. Kad tu esi tur, tu esi tagad, tu jūti vēju, tu jūti sauli, tu jūti svaigu gaisu un ir tāda piepildījuma sajūta tīri tāpēc, ka tu esi. Jā, es to vēlos paņemt savā ikdienā, izgaršot brīdi. Ciešanas noteikti spēlē lielu lomu Santiago ceļā, jo nav veids, kā mēs būtu izjutuši tādu atvieglojumu un savā ziņā arī laimi, ja to tā var nosaukt, pēc tam 30 dienām, ja tas ceļš būtu bijis kā viegli pastaiga parkā. Jā, tā bauda rodas jau pārvarot šķēršļus un grūtības, kas tevi izaicina, nevis darot tās lietas, kas tev šķiet vienkāršas. Caur tām grūtībām, sāpēm jau notiek mācības un kaut kāda transformācija. Es domāju, ka mums kā cilvēkiem ir nepieciešama kaut kāda skala. Ja tu nepiedzīvo vienu galu, tad tu nevari piedzīvot tik spēcīgi un krāšņi to otru galu.
Tāpēc, jā, manuprāt, ciešanas spēja padarīt laimi, prieku, to spektru no skalas daudz krāšņāku. Noteikti tie diskomforti, ko man bija iespēja izjust Santiago, noteikti mani rūdīja un padarīja mani stiprāku tajā lauciņā. Attiecību ziņā šis ceļš noteikti ir savedis mūsu jau spēcīgāk kopā nenoliedzami. Mēs redzējām viens otru visdažādākajās situācijās, kurās mēs parasti ikdienā neiekļūtu. Esam iepazinuši viens otru labāk, savas spēcīgās, savas vājās puses. Manuprāt, šis ceļojums ir ļāvis redzēt un saprast, kas otram ir nepieciešams tad, kad ir grūti, vai kā viņš dīlo ar savām emocijām un sajūtām, tad, kad ir grūti. Un dienas beigās tas mūs ir satuvinājis vēl vairāk. Jā, vismaz manā sirdī un prātā mīlestība ir pieaugusi caur šo ceļojumu. Brīdis, kurās noteikti jūtos īpaši tuvs, bija tā 50 km diena, kurā es būtībā paļāvos uz Evas plecu, gan fiziski, gan garīgi. Tad arī vienkārši varbūt netika kaut kādi grūti emocionāli brīži, bet vienkārši tādi vairāk skaistāki brīži, kuros mēs gājām kopā, vai runājām par savu bērnību, vai arī analizējām kādu grāmatu, vai vienkārši smējāmies kopā. Tie visi brīži noteikti savada mūs kopā tuvāk. Ko izties pēc kaut kāda monstra? Monstriņa! Kristaps pieturās pie tīras diētas. Viņš tikai pagaršoja. Smirdīgs kājas masēt, nice. Viņš vēl nav bijis dušā, viņš man liek masēt uz kājas priekš filmas. Labi, to video nevajag stipri. Tas ir tikai šodien. Tā ir butafojas. Nu, man liekas, beigās mēs Revo esam ļoti labi komanda. Mēs stresu un konfliktus izturējām ļoti, ļoti jēdzīgi un ļoti labi. Un mēs pārvarējām visus grūtos brīžus, atbalstījām viens otru, sapratām viens otru, devām viens otram brīvu laiku un vietu, kad tas bija nepieciešams. Nedaudz pastaigājām atsevišķi, tas bija vajadzīgs, kad nebija vajadzīgs, devām atbalstu, parunājām viens ar otru. Man liekas, ka tajā ziņā viss bija tuvu ideāli. Jā, šeit ļoti īsā periodā var piedzīvot emocijas, sajūtas, aizķert domas, ko savā ikdienas dzīvē tu daudz ilgākā periodā nesatvertu. Un šos cilvēkus dažus mēs satikām tikai vienu reizi. Un ārpus šī ceļa visticamāk mēs nebūtu satikuši vispār. Santiago ceļš ir tāda kā maza iekapsulēta dzīve vai dzīves piedzīvojums, jo tur ietilpst, es teiktu, ļoti liels diapazons emociju, sajūtu, piedzīvojumu. Jā, tas ir tāds kā mazs gabaliņš no visas dzīves varavīksnes.